super viesmāja, kurā palikt, apmeklējot Tenerifes ziemeļdaļu. Kolosāli īpašnieki izstāstīs jums visu pa ziemeļiem, kur ko apmeklēt, ko redzēt. Super ērti, tīrs, viss, kas vajadzīgs ceļotājiem, viennozīmīgi iesaku. Šīs dienas plāns bija iziet vienu no skaistākajiem Tenerifes ziemeļu maršrutiem, kurš saucās Roque de Tabornó. Ļoti skaists maršruts, iesaku visiem viņu iziet. Wow! Nu, ir helikopteris aizlidā. Es ļoti atvainojos par savu elpošanu. Rēsins. Rēsins. Nezinu, vai jums ir redzams tas, bet šajā kalna galvotnē tur tāda baznīciņa. No tās es nāku. Tā kā, kāds gabaliņš no vietas ir. Nu, nepavisam jau tālu vairs nav palicis. Skat, kādu namiņu atradies. Paslēpušos kalnos. Thank you.
Šī vieta un vēl daudzas citas šāda veida alas, kas ir sastopamas šī apkārtnē, savulaik ir kalpojušas kā patvērums ļoti daudziem cilvēkiem. Kā grūti ir iedomāties, kā viņi šeit ir dzīvojuši un iztikuši, bet, nu, viens ir fakts, skats viņiem ir bijis pasakains. Redzat? Tur cilvēki nāk. Hei, ko te? Un tagad, lai apiet apkārt tai virsotnē, šitas sākās tad neliela augšupeja, tā kā ļoti interesanti, kad arī tiksim nedaudz tuvāk tai virsotnē. Baigi labi. Nu re, esmu tajā virsotnē jau otrajā pusē. Jāturpin tik iet un būšu apgājis apkārt. Nu, nemaz tik viegli, cik man likās. Ir ko iet, vietām nedaudz bīstami, bet nu, kas kuram atkal ir bīstami. Es esmu ļoti bailīgs, man vajag normāls taks. Tagad te piemēram. Šeit ir tikai līdz tai aizē vēl kāds gabaliņš. Tā kā pa šitādām vietām es nebaidos. Nu ot. Te jau bikiņ bailīgā priekš mani. Bet nu tie skati. Nu re, reiku tā baznīciņa kalna galā, no kurienes es sāku. Tā ka gandrīz jau var teikt, ka ir apiet. Apkārt. Nu lūk, augstākais punkts. Vēl viena ala. Nu ko, kaut kādi pēdējie metri, lai varētu teikt, ka virsotnē ir apiets apkārt. Un tad vēl tikai apakaļ līdz baznīcai, kur arī stā mana mašīnīte. Viennozīmīgi tas bija tā vērts. Tas bija vienkārši super gājiens. Un... Nedomāju, ka jūs tajā gājienu laikā fotoaparātu var ielikt kabatā. Visu laiku gribas fotografēt, visu laiku gribas nofilmēt. Vienā rokā mobīlais, vienā rokā GoPro. Visu laiku visu jāfilmē un jāfotografē, jo pēc tam gribas uz to visu atskatīties. Nu ko? Ir. Apiets apkārt.
super. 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 Tagad jau apakaļ ceļā vairs neko nefilmēšu. Tā kā tā. Čau. Nu re, teicu, ka apakaļ ceļā kameru nevilkšu ārā, neko vairs nefilmēšu, bet vienmēr kaut kas uzrodās. Paskat, kas interesants koks viens pats. Nu, vismaz man likās interesants. Šodienas pārgājiens ir beidzies. Nu, lūk, kādā mājā es dzīvošu tagad 3 dienas. Ciematiņā, kur tūristi vispār nelien iekšā.